Draugu brīvdienu izbrauciens ar kvadracikliem traģēdijā izvērsies Madons no Daronas pagastā, kur nepamanot pār meža ceļu pārvilktu trosi bojā gājis 45 gadus vecs vīrietis. Braucām kopā, braucām katru brīvdienu, principā viss bija līdz šim labi, bet šoreiz kaut kas nesagāja tā kā vajag. Tad ietriecās kvadraciklis trosē, sievilks starp koka, bet tā ir veca norobežojuša sarūsējusi trosa, bet ļoti resna. Kas izdzēsa draugu dzīvību. Notikušo apstiprina arī Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldes Madonas iecirknī. Vakardiena Madonas iecirknī, Valsts policijas Vidzemes reģiona pārvaldes Madonas iecirknī, pēcpusdienā pulksten 15:10, tātad tika saņemta informācija par to, ka Madonas novada Aronas pagastā, kvadracikla vadītājs vadot kvadraciklu pa meža ceļu, kas iet virzienā uz autoceļu Bērzaunai Gaiziņkalns, ir uzbraucis uz šķērslim, tātad uz ceļa pārvilktai trosei. Tā rezultātā kvadracikla vadītājs no šī kvadracikla ir nokritis nost, guvis traumas, un no gultajām traumām pa ceļam uz slimnīcu šis cilvēks ir miris. Šobrīd Valsts policija ir uzsākusi kriminālu procesu, tiek skaidroti notikuma apstākļi. Tikmēr ieraksti sociālajā tīklā Facebook liecina, ka arī citviet mežos novērotas pār ceļu pārvilktas troses, kas liek aizdomāties par tīšu ļaunprātību jeb attieksmi pret motobraucējiem un kvadraciklu īpašniekiem. Par minēto faktu ir uzsākts krimināls process pēc krimināla likuma 21. Nodaļas, tie ir noziedzīgie nodarījumi pret satiksmes drošību, un izmeklēšanas laikā tiks skaidrots, kāpēc šī trosa ir atradusies minētajā vietā, kādam nolūkam tā ir bijis novilkt, un tad arī tālāk tiks izvērtēti sīkākšie notikuma apstākļi. Ir nozīmētas arī ekspertīzes, ja tad tiek veikta izmeklēšana par šo te faktu. Protams, šī trosa uz ceļa neatradās nejauši, vienkārši jāskaidro, kādam nolūkam un kas to ir uzlicis. Kāds to trosu uzvilcis, jo viņam nebija ar sarkaniem karodziņiem. Viņi kaut kāds senāk bija krāsot, bet tā krāsa jau bija nolupījusies nost, sarūsējis un veca tā trosa. Laukā, ja viņai salikt būtu karodziņi, viņš noteikti būtu pamanījis viņus. Taču, kā uzsver Mārtiņš, negadījuma kontekstā šobrīd asi akcentētās nesaskaņas starp zemju īpašniekiem un motobraucējiem ir krietni pārspīlētas. Lai ir esot situācijas, kad jāsaskaras pat ar agresīvu attieksmi, šoreiz tā esot viena nelaimīga apstākļu sakritība. Tur, kur ir zīmes saliktas, mēs nebraucam nekad. Ja ir saliktas zīmes privātīpašumu, skatāmies caur valsts Latvijas mežiem, pa meža ceļiem, pa koplietošanas ceļiem, mums ir atļaujis braukt ar tādiem kvadracikliem. Tāpēc mēs nekur nebraucam tur, kur nevar braukt principā. Bet tās sabiedrības attieksme reizēm ir diezgan skarba, un šobrīd arī figurē pieņēmums, ka tas ir speciāli darīts ar mērķi aizturēt jūs. Lai nebraukātu, tas tā netika darīts, tas tā, tīrs negadījums tāds. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.